Latvijas kontingents ir ļoti maziņš šeit, ļoti maziņš, 23 cilvēki tikai Afganistānā, 21 karavīrs atrodas Mazar Šarifā un 2 atrodas projām Kabulā. Kā pirmais ir 5 mūsu padomdevēji, kas ir piesaistīti pie afgāņu grupām un ikdienā brauc ārā un dod padomus viņiem. Tad mēs esam medicīnas centrā, tad mums ir militārijās policijas karavīri divās grupās. Viens ir to apsardze, kas brauc un apsargā nozīmīgas personas ārā, kad uz Mazar Šarifu notiek kaut kādi izbraucieni. Un otra ir tie, kas sēž uz vietas policijas iecirknī un pieņem visādus ziņojumus, kā arī veic visādus papildus uzdevumus, kā alkohola kontroli, ātrumu pārbaudus ceļiem, un viss ceko līdz kārtībai. Mums ir arī viens sovirsnieks, kas bija štābā. Mums ir arī vizītes organizators, nu, protams, nacionālās atbalsta elements, mani divi karavīri un es pats. Man kā komandierim jā, diezgan izaicinājums liels viņus visus vadīt, jo katrs ir unikāla personība un no unikālas vienības kā tādas nāk. Galvenais mērķis ir, protams, sniegt padomu un atbalstu Afganistānas drošības spēkiem. Latvieši šajā bāzē ir 3. Izaicinoši ir iekļūt viņa vidē, saprast viņu domu gājienu. Un tad mēģināt viņam palīdzēt. Darbu produktus augļus mēs tā īsti neredzam. Un tas ir viens no tiem faktoriem, kas padara to darbu grūtāk. Neredzi gala rezultātu. Bet uzlabojumi ir, un tie ir vērojami ilgtermiņā. Viņus var pamanīt, salīdzinot 5 gadi atpakaļ un tagad. Ir uzlabojumi noteikti. Pamatu uzdevums, protams, ir nodrošināt atbalstu un uzturēt kontaktu ar šo operāciju koordinācijas centru, kas ir reģionālais koordinācijas centrs starp visiem afgāņu drošības spēku pilāriem vai struktūrām, kas šeit ir. Uzdevums sniegt padomu, bet es domāju, daudzus gadus viņi jau padomu ir saņēmuši. Tā kā mēs uzturam to, ko viņi ir mācījušies, ko viņi ir apgūši. Man liekas, būtiskākais ar savu klātbūtni mēs viņiem liekam tomēr arī
atcerēties to, ko viņi ir apguvuši, un pielietot savas zināšanas, un varbūt arī nedaudz kaut ko pilnveidot. Dažādas jomas mums padomnieki mūsu grupā ir sākot no personāla funkcijas līdz pats arī sakara funkcijai, tā kā visās jomās mums ir padomdevēji, kas viņiem palīdz. Uzturēt viņu funkciju, kas, protams, jau nosaukumā ir ietverta koordinēt operācijas, bet patiesībā vairāk tas ir nodrošināt vismaz informācijas apmaiņu ap šiem dažādiem spēka struktūram. Atšķirība no iepriekšējās misijas, kas bija līdz šī gada sākuma, mums nav nekas vairāk kā mūsu vārda. Tas ir viss mūsu ierodas. Grūti bija sākumā pārliecināt to, ka mums nav nekas cits. Mēs nevaram atsūtīt vienību, kur atnāks un viņas uzreiz izglābt vai no gaisa kādu atbalstu. Priekš manis paši, protams, tā ir jauna pieredze, kaut kas pavisam savādāks. Līdz šim tas nav tas, ko pieredze darīt. Pamatā ir apmācība, tu apmāci savus vienības, kuriem ir zinām sagatavošanas līmenis jau ir paredzams. Šeit tas bija kaut kas jauns. Bet es zinu, ka noteikti tādas līdzīgas misijas Latvijai būs daudz kur citur, un es domāju, tas ir tas, ko mēs varēsim, varbūt, ja ne priekš sevis, tad priekš nākajām un rotācijām neobligāti Afganistānā, tas varbūt turpat, kur mēs tagad sākam misijas Malī vai kur, kā padomdevēja apmācību grupas. Es domāju, tagad mums daudziem būs, kas šeit ir bijuši kā padomnieki, daudz vieglāk saprast, kā to darboties. Jā, jo parasti pieraduši apmācīt savus karavīrus, to viņam dod. Jā. Šeit ir jāuztur, zināms, komunikācija savādāk. Tolerance arī jāievēro dažkārt. Jā. Nav bijis vienmēr viegli. Sastāvdaļa no kopējās drošības, kolektīvās drošības, mēs sniedzam savu ieguldījumu NATO, jo no NATO nevar tikai ņemt, viņam ir arī jādod. Nu, un šeit neviens mums nevar pārmest, ka mēs esam varbūt 23, ka maz vai vēl kaut kā, es domāju, ka mēs nedarām mazāku darbu, kā dara cilvēki, kas ir simtos. Kas tu esi? Ko tu vari? Kas tu būsi rīt?